Vai turnīrs ir liels, tad piedalās 29 komandas, ja. Tad mēs aizvadīsim 56 spēles, no kurām loģiski 28 mājās. No kurām jau 11 spēles mēs spēlēsim un sāksim arēnā. Un runājot par ģeogrāfisko stāvokli, mēs atgriežamies plašajā Padomju Savienībā, ja, tā kā mēs dabūsim izbraukāties krustām šķērsam. Krustām šķērsam. Nu, puikām būs pieredze kārtīga. Puikām būs pieredze un puikām ir jāaug un kā mums uzdevums ir izaudzināt jaunatni mūsu lielam Dinamo. Mm-hmm. Jā, daudziem rodās jautājums. Nu, paga sezonas sākumā, tā kā nu, sezona vēl nebija īsti ieskanējusies, un skaidrs gaiši tika deklarēts, tagad Rīgas Dinamo fārenklubs būs Liepājas Metalurgs. Un tagad jūs te vēl tagad, kā cilvēks tagad saprot, kas ir kas? Tad mēs tā arī saucamies tad krieviski Maladžožnaja hokejnē līga, mm-hmm. tulkumā tad jaunatnes hokejs. Ja, tad mēs neesam fārenklubs, pat cik mm-hmm. mēs spēlējam jaunatnes hokeja līgā. Ja. Tā kad mums nekādas ar lielu Dinamo farm klubu mēs neesam saistīti. Bet tomēr Julius Šuplers skatās ar vienu acu, ko jūs darat un kā jums veidojās visi tā. Jā, loģiski, mums arī pāris spēlētāji, tāds kā Mārtiņš Jakoļos, tie pas aizvadīja treniņu nometni pie Dinamo, Raimonds Vilkoļs, tas arī bija tur, tā kā uz tiem puišiem tiek liktas cerības par tuvākajā laikā. Nu, cik es saprotu, lielākā daļa no komandas ir U20 izlase. Tieši tā. Šobrīd arī Žoltokausā mums tur spēlē 11 spēlētāji. Jā, tā kā lielākā daļa U20 ir pie mums. Jā. Pie mums tas ir tas, nu, tā arī gatavot pieredzes ne tikai Rīgas Dinamo, kādu, nu, vispār ne tikai jauniešu, bet arī konkrēti arī ar ievirzi, nu, kad gatavojam ar izlasi. Tā tieši vecā. Tā. Mhm. Pirmā spēle 5. Septembris, svētdiena. Un uzreiz arēna Rīga. Oi, tas varētu būt tāds pietiekami liels pārdzīvojums. Jā, nu mēs arī esam mazliet tā nobijušies, tas treneru korpus, jo puiki jauns, puišeļi nekad nav spēlējuši tādā lielā arēnā. Un tagad pats pirmais solis vēl pie tam mājās. Ja? Es domāju, ka uztraukums viņiem būs liels, bet nu, cerams, ka mēs tiksim tam pāri. Bet vairs jau arī nav nekāda pusauģa kaut galā. Bet ambīcijām patiesībā jābūt. Ambīcijām jābūt tieši tā. Uh-huh. Visas arēna Rīga vēl kaut kur spēlēsiet Latvijā? Kas tā būs? Piņķi tie būs? Tie būs tad Piņķi, arēna Rīga. Un, nu, kā mums vadība ziņo, varbūt kādu spēli mēs aizvadīsim arī Liepājā. Uh-huh. Labi, ņemot vērā to, ka tu jau teici, visu plašā Krievija būs jāizbraukā. Kā tur izskatās tas hokejs šajā vecuma grupā un šajā vispār turnīrā, kur mēs būsim? Mēs ir jau nospraust kaut kādu mērķi, kur mēs tiekam tālāk vai nu tad mērķis ir kas mēs būtu slikti zaldāt, negribētu būt pa ģenerāļiem, ja tad mērķis mums ir tikt izslēgšanas spēlē, ja. Un tad mēs skatīsimies tālāk, bet mēs tos pretiniekus arī tik labi nezinām. Mums ir grūti šobrīd kaut ko tādu pateikt, kad mēs tur spēlēsim tur un tur, nē, tā nebūs, bet uzdevums būs tikt izslēgšanas spēlē. Mhm. A kāpēc jums ir tik maz informācijas? Tomēr tas jaunatnes hokejs nav tik daudz nu, apbružāts kaut vai internetu vidē, video vidē? Nē, nu, es nenozinu, ka mums nav maz. Mums tā informācija ir, bet mēs saskarušies tieši uz lauku, mēs viņiem neesam. Ne? Jā, tieši tā. Nu, ar Čeropa vai Salmaz mēs esam spēlējuši. Jā. Nu, ļoti pieticīgi nospēlējām viņam. Mēs vēl 4-3 vinējām, tā kā stariņš mums ir, jā, un tam staram jāpaliek ir lielāk. Protams, jā, un es domāju, ka svētdienā arī līdzi te nāks un pirmdienā. Nu, mēs ceram, mēs gribētu palūkt, lai tomēr nāk tos jaunos puikus atbalsti, jo viņi tik tiešām ir pelnījuši to. Jā. Viņi iziets ir liels tāds treniņu process, sagatavošanas posms. Jā, tā kā, cienējumie līdzjūtēji, nākiet un atbalstiet mūsu jaunatni.